Re, viss ēters ir te! Līdz ar augstajām energoresursu cenām un zūdot importam no Krievijas un Baltkrievijas, arī pierobežā pieauga interese par alternatīvajiem enerģijas avotiem. Tā Latvijas-Krievijas pierobežā dāņu investori kopā ar latviešu zemniekiem kaļ plānus par apjomīgu saules paneļu parku, bet Latgales augstienē varētu būvēt vēja parkus. Vairāk ziņo Dinija Jemeļjānova. Ja līdz karam Ukrainā visā Latvijā, bet sevišķi Latgalē, labprāt pirka lēto šķeldu no Baltkrievijas un dabasgāzi no Krievijas, šobrīd arī pierobežā dzīvojošajiem pievilcīgāki kļūst ieguldījumi atjaunojamās enerģijas ražošanā. Par saules un vēja parku būvētāju interesi Latgalē šīs nedēļas valdības izbraukuma sēdē informēti bija gan vairāki pašvaldību vadītāji, gan ministri. Tuvāko dienu laikā līgumu ar investoriem saules paneļu parka izveidei plāno noslēgt zemnieku saimniecībā Kotiņi. Runa ir par kaut godi 400 līdz 600 hektāriem zemes, kas varētu būt interesanti, kur izvītot saules paneļus un dēļ ko te, par to, ka te pat mums garām ir 330. Līnija. Pa augstsprieguma līniju, kas caurvīk Kotiņu zemes, šobrīd plūst elektrība no Krievijas. Zemnieki plāno iznomāt tās platības, kas ir mālainas, nemeliorētas, apaugušas ar krūmiem, jeb graudu audzēšanā netiek izmantotas. Turklāt solīts, ka augstnis ar paneļiem varēs izmantot kā zālājus, kur piemēram audzēt aitas. Investora vārdu, kamēr vēl līgums nav noslēgts, saimniecībā neatklāja. Vien to, ka tie ir ārzemnieki dāņi. Te runa par 100 miljonu ieguldījiem un bez liliem aprēķiniem, te pat nevīts negoja runot. Saules te mums ir dīzgon, uzreiz, ka būs arī regulējumi saules paneļi, lai teiksim, tad, kad saule ir uz augstu debesis, tad tas paneļis ir pilnīgi pret sauli un toļok, ja, un to veida maksimāli namtu enerģiju. Saulainākais laiks Latvijā ir Liepājā un Daugavpilī, un vējš pietiekami noturīgs ir ne tikai Kurzemē, bet arī Vidzemes un Latgales augstienēs. Tā zina stāstīt Latvijas atjaunojamās enerģijas federācijas vadītājs. Iekšzeme, tostarp pierobeža, saules un vēja parku būvētājiem kļūst pievilcīgāka arī cita iemesla dēļ. Ir ļoti grūti atrast vietas, kur vispār būtu vērts pētīt, skaņot ar vietējiem iedzīvotājiem, ar pašvaldību, veikt ietekmes uz vidu novērtējumu, jo Latvija, lai arī mazapdzīvot, tomēr ir salīdzinoši blīvi apbūvēta. Federācijā vērtē, ka liela interese par saules un vēja enerģiju šobrīd patiesi ir novērojama un jau raksturojama kā ažiotāža. Parasti, kad izraisās šāds cenu lēciens, tad visiem ir vēlme mēsties tajā biznesā it kā šķietami un jau visiem izskatās tur perspektīvu. Bet, nu jāsaka, tirgus viss sakārtos. Ne saulē, ne vējā, bet biomasā, kā atjaunojamajā resursā, lielāko potenciālu joprojām Latgalē saskata elektroenerģijas ražotāji Mežvidu lauksaimniecības tehnoloģiju parkā. Pirms 4 gadiem citam parkā esošam uzņēmumam Jumis Geo anulēja OIK atļauju. Enerģijas ražošana tur gan nav apstājusies. Šobrīd tur audzē kaņepes, lai no tām ražotu pārtikas piedevas vai barību dzīvnieku un pārpalikumus pārvērstu enerģijā. Kā mēs atceramies tur neseno pagātni, jā, bija labi, visi bija priecīgi, brauc ministri atklāt biogāzes ražotnes, un pēc 4-5 gadiem tie jau bija kaut kādi tur žuļīgi, blēži un tā tālāk. Nu, tik nesanāk ar to sauli un vēja tā tālāk. Taču kopumā Latvijā elektroenerģiju saražo par maz, un jaudas būtu jāpalielina. Tā uzsver federācijā. Tāpēc nepieciešama valstiska stratēģija, cik daudz saules, cik vēja, cik citu atjaunojamo un neatjaunojamo resursu patērēt elektroenerģijas ražošanai. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.